Jau pēc 10 dienām Saeima vēlēs valsts prezidentu. Uz augstu amatu līdz šim partijas izvirzījušas 3 pretendentus, un šonedēļ rīta panorāmā mums būs iespēja izvaicāt viņus visus. Un šorīt mūsu studijā ir partijas progresīvie virzītā kandidāte valsts prezidenta amatam Elina Pinto. Labrīt! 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 Paldies, prieks, ka atradāt laiku būt pie mums. Sāksim ar to, kāpēc jums bija svarīgi tapt izvirzītai šim augstajam amatam, kā jūs teiktu, spērt tādu mērķtiecīgu soli uz valsts pirmās personas pozīciju. Pirmām kārtām šis man ir jautājums par atbildību. Tas ir gan jautājums par atbildību, ko mana paaudze, kas ir atjaunātās Latvijas neatkarības paaudze, var uzņemties attiecībā pret valsti. Un otrkārt, tā ir arī mana personiskā atbildība dot Latvijai atpakaļ to ieguldījumu, to atspērienu, ko man deva pirmā dzīves pusē. Un redzot arī to, ka Latvija daudzos rādītājos tomēr iet lēnāk uz priekšu, nekā mēs spētu. Man bija svarīgi arī dot tādu kā jaunu elpu, jaunu skatu uz mūsdienīgu līderību, arī ar sievietes seju, lai mainītu, lai iekustinātu lietas Latvijā arī no valsts augstākās amatpersonas skatu punkta. Tā publiskās pārvaldības pārzināšana, acimredzot juridiskās zināšanas, un, kā jūs teicāt, vēl sievietes seja, tas viss kopā salikts, varētu būt tāds gana jaudīgs āķis, kā jūs teikt. Es strādājot gan Eiropas Savienības institūcijās, gan NATO ar drošības politikas jautājumiem un arī OECD ar publiskās pārvaldības jautājumiem, esmu redzējusi, ka drosmīga mūsdienīga domāšana, tā var tiešām mainīt lietas, ir svarīgi ienest politikā prasīgumu un arī spērt soli tuvāk cilvēkiem. Mēs redzam to, ka Latvijā sabiedrība ļoti neusticas valdībai, politiķiem un arī šajā nedēļas nogalē, dodoties pie cilvēkiem reģionos, Latgalē, Vidzemē, tā doma, kas izskanēja gan no vietējiem uzņēmējiem, gan no jauniešiem, bija tā, ka ir svarīgi, lai valsts augstākā amatpersona ir tuva cilvēkiem. Un es arī jau esmu devusi solījumu, ka stājoties valsts prezidents amatā, ja balsojums tam dos mandātu, tad es lielu daļu arī sava darba ar savu komandu pavadīšu reģionos. Jau pirmo 100 dienu laikā apsolīju 20 dienas nostrādāt reģionos uz vietas. Un uz to man iedvesmo arī bijušās Igaunijas prezidents Kersti Galjalēdzes prakse strādāt ar komandu arī Narvā un citviet Igaunijā. Kāda jūsuprāt vispār ir valsts prezidenta loma valsts vadīšanā un tā ietekme, ko prezidents vispār var darīt un var izdarīt ar tām savām pilnvarām, lai mainītu to valsts attīstības dinamiku? Ir ļoti spēcīgs, protams, ārpolitikas virziens, un kurā es redzu to, kas jau no pirmās dienas varētu pārliecinoši gan ar savām valodas zināšanām, gan ar pieredzi starptautiskajā diplomātijā, nodot skaidru vēstījumu sabiedrotajiem par Latvijas nemainīgo kursu Ukrainas atbalstam un arī mūsu neatraujamo piedarību Rietumu un Ziemeļa Eiropas saimē. Bet otra ir tā funkcija, manuprāt, kas ir varbūt mazliet aizmirst pēdējos gados, ir arī spēja uztaustīt sabiedrības gaidas un tās pārtulkot politikā. Un, ko tas nozīmē, ir šie arī iekšpolitiskie instrumenti, kas ir, piemēram, darbs ar valdību un valdības vadītāju, valdības sēžu sasaukšana nepieciešamības gadījumā un arī rūpīgs darbs likumdošanā, lai nepieciešamības gadījumā nosūtītu atkārtotai caurskatīšanai likumprojektus, kuros nav atspoguļots gan šīs sabiedrības intereses, gan arī iespējams nav bijuši pietiekami drosmīgi lēmumi. Nu, tas sabiedrības gaidu interpretācijas jautājums vienmēr jau ir tāds diezgan slidens, jo katrs jau var teikt, sabiedrība, es jūtu, ka sabiedrība to gribēja. Un, piemēram, tas pats tautas vēlēta prezidenta status un izmaiņas satversmē, kas varētu pie tā vest. Šķiet, par to diskusijas ir bijušas daudz. Tauta, ja tā drīkst izpārināt pati, saka, jā, mēs labprāt vēlētu pašu savu prezidentu, tai pašā laikā, ja skatāmies no tādas, varbūt elitārā politikas veidotāju skatu punkta, tad iespējams, ka mūsu esošā sistēma ir gan sabalansēta un nav nekas jāmaina. Kā jūs uz šo skatāties aspektu, piemēram? Manuprāt, pirmais solis ir jau izmantot proaktīvi, prasīgi, aktīvi jau esošās valsts prezidenta funkcijas. Tas būtu tad arī tas lakmus tests, vai tiešām šīs pilnvaras ir jāplašina, vai vienkārši ir nepieciešams tās piepildīt ar patiesu deksmi zināšanām prasīgumu pret iepratīm politikas ikdienas lēmumiem.
Sāksim ar to, ka darīsim darbu līdz galam un kārtīgi. Un, protams, ir svarīgi, ka diskusijas notiek, jo es jau pieminēju augsto neuzticēšanās līmeni varai un pārvaldībai. Tas iespējams arī saistīts ar to, ka ir pārāk maz tādu atklātu diskusiju par Latvijas valstī kopīgi svarīgiem jautājumiem. Par to, kas mēs esam un kā mēs sevi parādām uz ārpusi, kā jūs minējāt ārpolitikā, tomēr loma prezidentam liela un ārlietās, ņemot vairāk reprezentatīvo funkciju, ka prezidents ir valsts seja citās zemēs. Kas ir tā vēsts, ko jūs kā valsts prezidente, ja par tādu kļūsit, varētu nodot pasaulē par Latviju? Nu, kas ir Latvija? Es tiešām ticu, ka Latvija ir un arvien spēcīgāk sevi pieteiks kā mūsdienīgu Ziemeļa Eiropas valsti, kura ciena ir atbildīga gan pret saviem cilvēkiem, gan pret vidi un dabu. Un mēs esam arī viens starp pasaules līderu valstīm arī atbalstā Ukrainai, un šis ir vēstījums, kas ir, mums arī ir jāuztur turpmāk. Jā, runājot par prezidenta iesaisti iekšpolitiskajos procesos, nu, netik senā vēsturē mums ir bijis arī precedents, kad valsts prezidents rosina Saeimas atlaišanu. Nu, mazliet pafantazējot, protams, bet kā jūs teiktu, kam būtu jānotiek, lai jūs kā prezidente spērtu šādu soli, izmantotu šīs te savas tiesības rosināt Saeimas atlaišanu? Man ir pieredze publiskajā pārvaldībā, un šādi soļi ir kā tādas rokas premses, kas ir ārkārtīgi rūpīgi jāpārdomā. Par tiem nu, pat šobrīd hipotētiski nav vērsts īsti spriest. Protams, viena galējība ir tas, ka prezidents ir pilnībā pasīvs un nu, tā ērti atslīdz pilī. Otra galējība ir, šeit ir nu, radikāli, var teikt, lēmumi. Mūsu valsts vēsturē jau ir bijis gadījums, kad šī pilnvara ir izmantota, un arī satversmes tēvi ir nosprieduši, ka šis ir izmantojums tad, kad ir skaidrs, ka Saeima vairs nepārstāv sabiedrības doto uzticības mandātu un nespēja iestāties par demokrātiskām vērtībām. Šāds lēmums būtu ļoti rūpīgi jāizsver, bet tādas pilnvaras, protams, ir, jā. Kā jūs skaidrojat to, kāpēc ar valsts prezidentu, patiesībā jebkuru politikas jaunpienācēju, bet arī ar valsts prezidentu tajā skaitā, saistītās cerības sabiedrībā ar laiku noplok? Nu, ik viens jauns jaunpienācējs liekas šiet, nu, jā, sagaidīsim, beidzot, īstais, un pēc kāda laika, nē, viņš jau tāds pats kā visi citi. Tā, protams, vispārīna šobrīd, bet lielākoties tas varētu būt arī droši vien pilsoniskās aktivitātes iesaistes un uzticēšanās politiķiem jautājums. Jā, es arī piekrītu tam, ka varbūt iztrūks šīs gaidas ir balstītas tādā vēlmē, ka kāds atnāks no malas un atrisinās visas mūsu problēmas. Valsts prezidentam, protams, ir ārkārtīgi svarīga šī te, tāda toņa uzdošanas funkcija par to vēstījumu, par attieksmi pret mūsu valsti. Bet valsts prezidentam arī nav dotas visas iespējamās pilnvaras, lai kā ar burvi nūjiņu Latviju padarītu par pasaules pārticīgāko un mūsdienīgāko valsti. Tas ir jādara kopā ar katru vienu Latvijas cilvēku, ar katru organizāciju. Mums ir ļoti spēcīgas nevalstiskās organizācijas, ir uzņēmēju organizācijas. Un es arī savā darbā iepriekš īsu laiku pavadot Rīgas pilī, es redzēju, cik svarīgi ir gan uzklausīt šos aktīvos pilsoņus, jo tie, jūs visi katrs, kas man klausties, jūs esat tie, kas patiesībā veido to Latvijas jaudu, to enerģiju un prasīgumu. Un ir svarīgi, ka valsts prezidents spēja dot arī to grūdienu izšķirīgos brīžos. Piemēram, situācija, kas, kurā es to skaidri redzēju, bija tad, kad pie valsts prezidenta vērsās ģimenes, kurā saug bērni ar funkcionāliem attīstības traucējumiem, ar vēstu, ka mēs izdegam. Mums ir ārkārtīgi nepieciešams atbalsts, gan atelpas laikam, gan cits atbalsta rīki. Un tajā brīdī man bija žēl, bet izskanēja vēstījums, ka nu, ne jau valsts prezidents to var atrisināt. Nē, es tajā brīdī redzēju, ka cilvēks sašļūk un mazliet dziest tā cerība, ko valsts augstākā amatpersona to var dot kā vadītājs, arī kā līdzcilvēks, ka jūs šie aktīvie Latvijas cilvēki
jūs esat mums paraugu pilsoņi, jūs varat darīt, jūs jau esat izdarījuši tik daudz un kopā mēs izdarīsim vairāk. Un šādos brīžos valsts prezidentam ir aktīvi jāiestājas, ir jāvēršas pie valdības pārstāvjiem, pie Saeimas un pie visas sabiedrības, lai pieprasītu to, ka cilvēki, kuri ir ieguldījuši tik daudz un uz kuriem balstās mūsu valsts, lai viņiem arī būtu iespēja uz cieņpilnu dzīvi. Kā jūs raugāties uz prezidenta ievēlēšanai nepieciešamo balsu meklēšanu Saeimas deputāta vidū, jo skaidrs, ka tas process šobrīd notiek, ņemot vērā, nu, ka nav nevienam tāda pārliecinoša garantēta vairākuma. Nu, to var, protams, saukt par pārliecināšanu, tajā pašā laikā nu, savā ziņā tā ir arī kaut kāda politiskā tirgošanās. Kā jūs teiktu, jā, ar cik lielu pārsvaru un ar koalīcijas vai ar jebkādām balsīm prezidentam būtu jābūt ievēlētam? Es šonadēļ došos pie tām Saeimas frakcijām, kuras ir šādu aicinājumu paudušas, un tas ir mans darbs kā kandidātei, kā bezpartijiskai kandidātei, arī skaidrot to piedāvājumu, vīziju, redzējumu Latvijai, ar kādu es nāku. Un es ceru, ka tiešām šajās vēlēšanās lielāku lomu spēlēs tas, kāda ir šī te saturiskais piedāvājums un tas vēstījums, ko valsts prezidents vēlas nest. Un netik daudz arī tādas kalkulācijas, matemātiskie aprēķini par vienu vai otru politisko izdevīgumu. Protams, Latvijas politikā mēs redzam, ka notiek tāda viļņošanās, notiek sarunas, un tas, protams, tā ir, protams, daļa no politiskā procesa. Es nevienās no šīm sarunām nepiedalos un neesmu arī bookmakers, lai liktu likmes. Es aicinātu koncentrēties tiešām uz idejām, uz konkrētiem piedāvājumiem, ko katrs kandidāts nes. Un varbūt no malā mazliet šos aprēķims. Par piedāvājumiem, starp citu runājot, jūs konkurenti, nu, tā varam teikt, Uldis Pīlēns un Edgars Rinkevičs, kas jūs teiktu ir tās spilgtās, spēcīgās vai amatam noderīgās, piemērotās šķautnes, ko jūs, manuprāt, varētu arī no viņiem izcelt, vērojot šo savu, nu, tiešām jā, sānceņšu šobrīd rosību? Katrs kandidāts ir cienījums, un, manuprāt, tas ir izcili, ka katram ir savs redzējums arī uz valsti. Es gaidu arī ar nepacietību debates, kas notiks arī šeit pie jums, lai netik daudz varbūt runātu par katru personiskajām kapacitātēm, bet tiešām par to saturisko redzējumu Latvijai. Un noslēgumā, jā, varbūt jūs varat minēt kādu piemēru, kas jums personīgi ir bijuši, nezinu, tie valsts vīri vai valsts sievas, ne tikai Latvijas, droši vien visas pasaules mērogā mēs varam skatīties, nu, kas jūs ir iedvesmojuši, uzrunājuši, nezinu, bijuši par tādu kā piemēru, varbūt, kas ļauj gan smelties iedvesmu, gan mācīties to līderību. Un katram laikmetam ir sava veida līderība. Ja mēs skatāmies vēsturē, tad tā bija vairāk tāda no augšas vērsta pārākumā balstīta. Man iedvesmo līderi, kur spēja strādāt ar cilvēkiem, ar sabiedrību, plecu pie pleca. Un šajā pārmaiņu laikā nevis tā kā bremzēt mūs, bet tieši vadīt pārmaiņas. Un, no Latvijas, protams, vēlētos izcelt arī Vairvīķu Freibergu, kur neskatoties uz to, ka ir sieviete un nereti arī man tiek vērsts pārmetumi, nu, ka varbūt būtu jābūt mājās pie pavarda. Tad viņa ir bijusi tā, kas ir spējis ievest Latviju Eiropas Savienības un NATO saimē. Līdzīgi arī, piemēram, Somijas premjera iepriekšējā Sanna Marin, kur arī izdarīja to, ko neviens Somijas līderis līdz šim nebija paveicis ievest arī Somiju NATO saimē. Protams, arī harizmātiski līderi, kā Vladimirs Zeļenskis, kas kritiskos brīžos ir spējuši ap sevi saliedēt visu tautu. Paldies par sarunu tik tālu. Partijas progresīvajai virzītā kandidāta valsts prezidenta amatam Elīna Pinto. Paldies, ka atradāt laiku būt rīt Panorāmā. Paldies. Paldies jums.